Šodien uzzināju no CVK, ka kāds sāraksts iesniedz nekorektu informāciju. To var definēt kā tehnisku kļūmi un labot pēc tam. Ko tas nozīmē? Tas ir pirmkārt, ka mums šobrīd jau ir paudze ar kandidātiem, kas nav spējīgi progresīvo gadījumā nodefinēt, kur tad viņi īsti strādā. Viņi nezina pareizos nosaukumus, vai arī pieļauj kļūdas, bet ir arī ar vienkārši nepareizi uzrakstīts. Otrs CVK pasaka, ka tas viss ok, mēs ar jums auklēsimies, jo tas ir ļoti svarīgi. Tā ir demokrātija, visi var kļūdīties. Un tātad visi tie, kas vēl nav paspējuši ielikt, tas ir vairums, nav paspējuši ielikt savus sārakstus, nevajag iespringt, nevajag galīgi. Ar kreiso kāju aizpildiet tur kaut kā naktī un aizsūtiet, un pēc tam konstatēs, ka kaut kas nesakrīt. Tā būs tehniska kļūda. Kas ir tehniska kļūme? Es pieņemu, var arī programmu aizsūtīt nepareizo, iekopēju ne no tā dokumenta. Tehniska kļūme. Ļoti jauki. Jauniem deputātu kandidātiem, acīm redzot, nav svarīgi, vai tur būs kļūdas, vai nebūs, vai vispār, kur viņi piedalās. Jo cilvēki tagad attaisno un aizstāv, un tā taču tikai kļūda. Protams, tā ir tikai kļūda. Tā ir kļūda, un tas ir parāda attieksme pret to, ko tu dari. Un šādi cilvēki būs potenciāli deputāti. Ar ko es visus apsveicu? Es apsveicu visus ar to, ka tagad var sniegt informāciju un pēc tam 10 reizes labot, jo tā ir tehniska kļūda visiem gadās. Tur nav variantu. Tur ir 5 jautājumi, bet no pirmās reizes, ja nesanāk, tad CVK atbalsta jūs arī turpmākajos kaut kādās darbībās. Skaidrs, ka progresīviem ir vienalga. Es vēl tos pārējos sarakstus neesmu redzējis, vēl vienkārši nav iesniegt, es sākšu lasīt arī pārējos. Jo iepriekšējo reizi uz Saeimu, kad es lasīju programmas, tur bija gramatiski kļūdas. Viss kārtībā. Bija nosacīts smieklīgi, tad tu iesniedz, bet neviens neko nelabojas. Nezinu, kāpēc nebija ne silts, ne augsts. Tagad varēs labot. Tagad visiem ir jāzina, ka var labot, tāpēc nevajag tur iespringt. Ja kaut kas notiek ne tā, kā vajag, pēc tam izlabosiet. Daudzi saka, ka tur politiķi slikti vai kaut kādi, bet mēs jau paši viņus ievēlam. Mēs tagad redzam, ka ir politiķi, kuri nav spējīgi nodefinēt praktiski neko. Ja jūs pajautāsiet esošajiem deputātiem, ko tu esi 5 gados, Rīgas domē cilvēks sēdēja 5 gadus. Ko viņi ir izdarījuši 5 gados, viņš pastāst. Es baidos, ka tur nebūs nekāds baigais saraksts ar darbiem. Diezgan interesanti, ka viss tas tiek normalizēts. Visi šīs kļūdiņas, šī vājuma, mēs jau arī prasam atbildību visu laiku no politiķiem. Kad jābūt atbildībai. Šie vēl nav kļuvuši par politiķiem, pieļauju kļūdu, un tā vietā, lai sabiedrība pateikt, klausies, iet un nav nesanāca. Tu nevarēji aizpildīt anketu pareizi. Tad varbūt tu pasaki, es neesmu cienīgs, droši vien vēl es patrenēšos vēl 4 gadus betonu podos koku stādīt, un tad. Bet nē, šeit nav ar atbildību, šeit jau ir sākums. Šī kļūda, viņa neko nenozīmē, nevienam, man arī ne, man vienalga, tas ir vienīgais saraksts, kas pa lielam ir. Tāpēc arī izlasīju. Man uzreiz iekrita acīs. Es to kļūdu atradu. Ne progresīvi atradu. Viņam ir vienalga. Viņam vienalga. Kāda starpība, kas tur ir rakstīts, vai ne? Man ir, kāpēc nav vienalga. Es atradu uzreiz, atveru un skatos, kur ir. Uz ko mēs ceram ar šādiem deputātu kandidātiem? Uz ko mēs ceram ar šādu attieksmi pret vēlēšanu procesu, kur mēs esam paklupuši jau pirmajā solī un nokrituši. Un nevaram piecelties. Kādu labklājību, kādu Rīgu ar turistiem un visu pārējo.